Hi. Kas te notiek? Tev var fotografēties? Nē, es gribu... Ai, jau viss secina, ka man es dabūju savu planšetni iegulēt savu. Jau viss ir cauri. Vai, jā. Poši. Es likšu YouTube'ā. Jā. Izdomu, atradīsi. Gan sarakstīšu tos tegus. Es nesaprotu, kas te saistīs ar apaviem vai kas? Jā, šī ir apavu reklāma. Ā, apavu reklāma. Jā, jā. Nu, vispār man mājas ir ekozābaki. Ļoti labi, jūs esat potenciāli klienti. Forši, forši. Labi, jauki, paldies. Labi.